Re! Viss ēters ir te! Latvija un Igaunija parakstot sadarbības memorandu ir vienojušās, ka tuvāko gadu laikā sāks būvēt vēja ģenerators Baltijas jūrā. Tie atradīsies teritorijā starp Sārmā, Salu un Kurzemes piekrasti, kurā sot labākie apstākļi vēja parku attīstīšanai. Vēja ģenerātoru parks ar nosaukumu Elvind tiek būvēts steidzamā kārtā, lai Baltijas valstis 8 gadu laikā no elektroenerģijas patērētājiem kļūtu par elektroenerģijas ražotājiem. Vai parks neizmainīs Kurzemes piekrasti, par to ir nobežījušies vietējie iedzīvotāji. Māris Dadus Jūrkalnē dzīvo 59 gadus, bet šobrīd viņš ir nobažījies, ka Latvijas valsts zaļais kurs var izmainīt visu savdabīgo Kurzemes piekrasti no Liepājas līdz pat Užvai. Tas saistīts ar aizējošā ministru kabineta rīcību, steidzamā kārtā piekrītot valsts nacionālajos ūdeņos būvēt milzīgu vēja ģeneratoru parku, kas atradīsies tieši iepretim Māra Dadža mājām turistu tik iecienītajā Staukrastā Jūrkalnē. Tas, par ko mēs uztraucamies, vai šie vēja parki jūrā nesabojās ainavu. Un Jūrkalnes gadījumā tas otrs uztraukums ir par to, vai šie vēja parki jūrā, kas būs ļoti iespaidīgas būs, un līdz ar to noteikti mainīs arī jūras traumas, vai tas nevarētu ietekmēt krasta noskalošanu, kas Jūrkalnes gadījumā šī krasta erozija ir ļoti aktuāla tēma. Pasaules ziņu kanāls CNN, apkopojot sarakstu ar 20 skaistākajām vietām Eiropā, sarakstā iekļaus arī Jūrkalni, stāsta vietējā Zaķu kroga saimniecēvija, kas aizējot no Rīgas par dzīves vietu izvēlējusies industrijas neskarto Kurzemes piekrasti. Un mēs pirms 15 gadiem ar visu savu četru bērnu ģimeni mēs pārbraucām uz šejieni. Sākumā vienkārši kā atpūtnieki, bet tad sapratām, ka šī ir tā vieta, kur mēs varētu arī strādāt. Bet man liekas, ir ļoti negodīgi, ka kāds cits bizness rodās tādā vietā nogalinot otru biznesu. Mēs nerunājam par vienu viesu māju, par vienu, mēs runājam par veselu piekrasti. Elvind ir divu valstu projekts, kas stiprinās Latvijas un Igaunijas enerģētisko neatkarību un dos papildus elektroenerģiju pat līdz 1000 megavatiem. Latvijas investīciju un attīstības aģentūra ir galvenais projekta koordinators, kas apstiprina, ka šobrīd par piemērotām teritorijām Latvijas-Igaunijas jūras vēja ģeneratoru parkam atzīti atkrastes ūdeņi 5 vietās, 1 iepretim Ainažiem un 4 posmā no Pāvilostas līdz Užavai. Īstenojot šo projektu, mēs ceram, ka mēs varētu ar šo projektu Latvijas pusē vien saražot līdz 20% no Latvijas saražotās elektroenerģijas. Un atcerēsimies, ka tas ir tikai viens no šiem 5 laukumiem, tā ka Latvijai tiešām ir milzīgs potenciāls, mums ir vislielākais potenciāls salīdzinot ar citām Baltijas valstīm. Igaunijas pusē vēja parks atradīsies Sārmā salas piekrastē, bet Latvija jau var sākt darbu pie ietekmes uz vidi novērtējuma Kurzemes piekrastes teritorijās. Bet Māris Dadzis šaubās, vai kāds ieklausīsies vietējos iedzīvotājos? Ja tas ir tā, kad tas neietekmē horizontu un šo divu saulrietu krastu, nu, tad jau viss kārtībā. Lai gan, nu, man nedaudz bažīgi dara tas, ka pēdējā laikā normatīvi akti, kas attiecās uz zaļo kursu, paredz to, ka gadījumos, ja vēja parkiem ir noteikts nacionālo interešu objektu status, tad šīs procedūras ir atvieglotas. Latvijas un Igaunijas atkrastes vēja parka projekts ar nosaukumu Elvind ir iekļauts Latvijas nacionālajā enerģētikas un klimata plānā, un tas jau uzbūvē līdz 2030. Gadam. Gonda Pūrniece, Edgars Fjodorovs, Kurzemes televīzija.